Termometra stabiņš Lubāna ezera apkaimē aizvadītajās dienās noslīdējis līdz mīnus 21 grādam. Sniega segas kārta pavisam plāna, un šāds kailsals rada bažas vietējiem lauksaimniekiem. Alda Jansone viena pati vada savu vairāk nekā 300 hektāri lielo zemnieku saimniecību Lazdas, kas atrodas pašā Madonas novada nomalē Ošupes pagastā. Lai arī lauciniekam vienmēr ir jārēķinās ar dabu, pārlūkojot ziemāju laukus, zemniece atzīst, ka pēdējos gados novēroti visai neparasti laiki. Apstākļi. Katrs gads man liekas ir arvien interesantāks un dīvaināks. Pagājuši gadu uz nesasalušas zemes uzsniga sniegs, šogad ir kailsals. Vasara bija ļoti interesanta, es domāju, ka ūdens laikmeta zīmē, domāju, mums būs arvien lielāki pārsteigumi. Kā sējumi pārziemos varēs spriest tikai pavasarī, taču, ja labība paspējusi izveidot stipru sakņu sistēmu, salam nevajadzētu kaitēt, uzskata graudkope. Lazdās ziemā iesēti jau 16. Augustā, tāpēc pagaidām spēja noturēties pretī spalgajam kailsalam. Būtībā grūtāk būs tiem ziemājiem, kuri vēlu sēt un maz apsakņojušies. Man šis lauks ir diezgan laicīgi sēts. Būtībā 16. Augustā laikam iesākām sēties, un es priecājos, ka ir pareizi iesēts, viņi ir smuki sacerojuši, varbūt arī pārziemos šo ziemu, jo pašlaik jau ieziemošanā iegāja labi. Taču ziemājiem var kaitēt ne tikai dabas suntumi. Alda novērojusi, ka pirmie pavasara vēstneši apkārtnē ir milzīgie zosu bari, kas te nolaižas, lai ieturētu krietnu maltīti. Tad gan paliekot vien melns ārums. Mums jau šeit ir pie Lubāna ezera ļoti interesanti. Pavasaris atnāk ar zosu bariem, un tad viss tiek kārtīgi noēs. Jūs redziet, pašlaik ir zaļš, bet ir pavasaris, kad atlido zosis, viss paliek melns. Un tad ir ļoti interesanti, visi brauc un skatās melni lauki, bet neko, putniņi nomēslo, viņi atauga atkal atpakaļ un dot ražu. Lai arī laukos pašlaik iestājies zināms miera periods, darāmo vienmēr var atrast. Kamēr nav darba uz lauka, pa dienas vidu, kamēr sals nedaudz atkāpies, Ivars ceļmalās izcērt saugušos krūmus. Tagad, kad iesildzēm, tajā ir tā atkal, lai jūs grāvjam, ka trūmus ir siltāks paliek dienas vidu. Bet tagad šodien? Šodien iešu vēlāk, ja būs silts paliks. Ko nozīmē silts? Grādi kādi 2-3, tad ir. Rokas nesals, tev var iet. Lielākās bažas gan sagādā jaunie ogulāju un ābelītes. Jau rudenī raisījušies ziedpumpuri, kas diez vai stipro kailsalu pārcietīs. No augļu kociņiem tagad grūti laiki vienkārši. Viņiem jau tādi bija sarēsušies pumpuriņi pirms tiem saliem. Redzēs, kā būs. Jo ir tādi gadi, kad kailsalā aiziet bojā jaunie augļu kociņi. Ābelītes tagad jaunās šeit. Pagājuši, kad sastādītas ir, un krummelenītēm bija ļoti lieli pumpuriņi tādi jau uz plaukšanu. Cerēsim, ka daba glābs kaut ko. Spēcīgajam salam spītē vienīgi viesmīlīgā suņu meitene Arīna un dzīvespriecīgās trūklaka zivju dīķa vidū. Kamēr tā burbuļos zivīm piemājas dīķī, skābekļa pietiks.